Augstākā vērtība kultūrvēsturiskajā vidē ir tikai oriģinālam, bet Bauskas vecpilsētā, kur pārsvarā ir 19. Gadsimta apbūve, ēkas ar katru gadu aizvien vairāk sagrauž laika zobs. Lai apzinātu problēmas un meklētu risinājumus, šodien dažādu jomu profesionāļi un pašvaldības pārstāvi tikās konferencē Bauskas vecpilsētas saglabāšana mīts vai realitāte. TV Spektrs stāsta plašāk. Tiem, kuri Bausku redz vien traucoties pa tranzītu šosēju, skatam pavērs nesen atjaunotais rāds laukums un varētu pat šķist, ka tāda ir visa vecpilsēta. Realitātē gan tā ir tikai skaista poga pie pavisam nodraskāta mēteļa. Biedrība Bauskas vecpilsēta gan cenšoties vismaz mainīt iedzīvotāju attieksmi pret vēsturisko mantojumu. Ja pirmajos gados es kādam jautāju, vai nāksiet uz pirmajiem pagalmu svētkiem Bauskas vecpilsētā, iedzīvotāji atbildēja, nē, tur ir grausti un aizdomīgas personas, mēs tur neiesim, tad jāsaka jau, ka tagad uz ceturtajiem pagalmu svētkiem ja, bija ļoti daudz iedzīvotāji, bija ļoti daudz viesi un turisti. Biedrība ir arī Bauskā pirmās konferences iniciators, kurā tiek apzināts problēmas un meklēt risinājumu vecpilsētas glābšanai. Problēmas saraksts ir garš, neskārtotās īpašuma tiesības zemā privātīpašnieku maksātspēja, bet lielākie pārmetumi tiek raidīti pašvaldības virzienā, kas nav izrādījusi politisko gribu. Tad, kad ir skaidrs, nu, kas ir darāms un kam ir pievēršama uzmanība, tad aktīvi rīkojoties naudu var piesaistīt. Nauda jau ir pasaulē un pietiekoši daudz ir. Tikai ja, nu, nauda parādās tur, kur ir skaidri un droši plāni un tādi ilgtermiņa plāni. Pašvaldības īpašumā esošās ēkas esot sakārtots un novada attīstības plānā esot pat sadaļa vecpilsēta, bet detalizēta stratēģija varot būt vien nākotnes jautājums. Skaidrs, ka mums vajadzēs arī kaut kādus īpašus saistošos noteikumus tieši, lai varbūt tiem vecpilsētas iedzīvotājiem, kas dzīvo mājās ar arhitektonisku vērtību, varētu vairāk finansiāli palīdzēt nekā līdz šim. Pat laban vecpilsētas iedzīvotājiem, ja tie uztur ēku atbilstoši kultūras pieminekļu inspekcijas norādījumiem, tiek piešķirts nekustamā īpašuma nodokļu atlaides, tomēr senās apbūves īpašnieki nesteidz šo iespēju izmantot. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.